2009. Gada administratīva teritoriālās reformas rezultātā Cesvēnes pilsēta ar tās lauku teritoriju izveidoja Cesvēnes novadu, kura kopējā platība 19 000 hektāru. Pēc statistikas datiem iedzīvotāju skaits 3099, no kuriem 91% ir latvieši. Pie galvenajām saimnieciskās darbības jomām jāmin piena pārstrādes uzņēmums Cesvēnes piens, kūdras fabrika, kā arī kokapstrādes uzņēmumi un zemnieku saimniecības. Līdztekus mūzikas un mākslas skolai Cesvēnes bērni mācās jaunās un plašās telpās. 2007. Gadā uzcelto vidusskolu šobrīd apmeklē 313 skolēnu. 2009. Gada pašvaldību vēlēšanās piedalījās divi vēlēšanu saraksti – savam novadam, kas ieguva 12 no 13 vietām domē, un mēs Cesvēnei, kas ieguva vienu vietu. Šogad uz 9 vietām Cesvēnes domē pretendē 29 kandidāti no 4 sarakstiem – Mēs Cesvēnei, novada Rītausmai, savam novadam un centriskā partija Latvijas zemnieku savienība. Esiet sveicināti Vidzemnieki un īpaši jau Cesvēnes novada iedzīvotāji. Vidzemes televīzijas ēterā priekšvēlēšanu diskusiju raidījums novada izvēlas un šajā vakarā to vadīšu es, Laura Grantiņa. Tātad šovakar uz sarunu esam aicinājuši Cesvēnes novadā iesniegto pašvaldību vēlēšanu, sarakstu pārstāvjus un sarunā piedalīsies Vilnis Špats vēlētāju apvienība savam novadam. Okay. Labvakar! Jānis Vizulis, vēlētāju apvienība Mēs Cesvēnei. Labvakar. Labvakar! Un Imants Spridzēns, centriskā partija Latvijas zemnieku savienība. Labvakar! Labvakar! Jāpiemin, ka Cesvēnē vēlēšanās piedalīsies arī vēlētāju apvienība novada Rītausmai, taču šīs apvienības pārstāvi diemžēl ir atteikuši savu dalību diskusiju raidījumā, tādēļ arī sarunā nepiedalīsies. Bet sarunas sākumā aicināšu mūsu šīvakar diskusijas dalībniekus nedaudz pastāstīt par savu vēlēšanu programmu, atklājot, kas tad ir tie būtiskākie mērķi, kāpēc startēt šajās pašvaldību vēlēšanās. Un sāksim ar jums, Vilnis Špats, lūdzu. Jā, galvenais uzdevums, protams, mums ir noturēt savu novadu kā pastāvību vienību. Un no tādiem lielākiem darbiem darāmajiem, noteikti arī apspriežoties ar Cesvēnes iedzīvotājiem, mēs programmā esam iekļāvuši šos te darbus. Tātad galvenais mums ir uzbūvēt sporta zāli pie skolas, meklēt līdzekļus šim darbam. Otrs atbildīgs darbs ir jaunā pansionāta iekārtošana 40 vietām, jo pašlaik mums ir ļoti maz un nu, trūkst vietu. Trešais ir pils vidusdaļas atjaunošana, un ceturtais darbs, kas arī ļoti svarīgs, ir šīs te galvenās ielas seguma atjaunošana. Protams, ir visādi mazāki darbi, bet šie ir lielāki darbi, kuriem, protams, visiem ir diezgan liels finansiāls ietilpīgums, un tur ir jāmeklē gan pašvaldības, gan valsts, gan Eiropas Savienības līdzekļi. Paldies, Jānis Vizulis. Principā galvenie mērķi ir attīstīt turismu, tas ir numur viens. Numur divi – uzlabot komunikāciju gan ar uzņēmējiem, gan ar iedzīvotājiem. Tad arī uzlabot pārvaldi kopējo, kas ir Cesvēnes novadā, kas darbojās. Un no tādiem praktiskiem mērķiem tad tas ir beidzot vajadzētu tā kā, radīt nama apsaimniekošanu Cesvēnē, kas vienkārši nenotiek. Tad arī iepriekš minētie darbi, ko Vilnis minēja, protams, ka tie arī ir jārealizē. Un tas arī tā īsumā viss. Paldies. Paldies. Un visbeidzot, Imants Spridzēns, lūdzu. Savukārt mēs par prioritāti uzskatām pirmām kārtām Cesvēnes novada iedzīvotājus. Izglītību un atbalstu gan esošajiem uzņēmējiem, gan arī jo sevišķi jaunajiem uzņēmējiem. Visādā veidā, kā arī dzen, gan, protams, ko arī kolēģi deputāti kandidāti teica, protams, kad obligāti arī viens no svarīgākajām lietām būtu izstrādāt ilgtermiņa stratēģiju gan namu apsaimniekošanā, gan arī apkures sistēmām. Paldies par jūsu atbildēm, bet turpinājumā nedaudz ieskatīsimies, kā šobrīd norit dzīve. Cesvēnes novadā izzināsim, kā iedzīvotāji vērtē to, ko esat padarījuši līdz šim, kā arī iezīmēsim atsevišķus jautājumus, ar ko būtu jāsaskars nākamajiem deputātiem. Lūdzu video!
Vaicāti par dzīvi Cesvaines novadā, cesvainieši galvenokārt uzsver Cesvaines kultūrvēsturisko nozīmi un uzskata, ka krāšņā neorenesances stilā celtā muižas pils ir Cesvaines simbols. Cesvainē dzīve ir īstenībā brīnišķīga. Tāpēc, kad ikdienā dzīvot tik senā kultūrvēsturiskā vidē, tas tā visiem nav iespējams un nav pieejams, bet Cesvainē tas tā notiek. Un, protams, tas vienlīdz arī uzliek tādu atbildību mums pašiem. Mēs jau varētu gribēt nezinu ko, bet ka pārskatās, kā man patīk tas teiciens, ka pārskata visu laukumu, to spēles laukumu, tad var redzēt, ka neko daudz te vairāk arī nevar. Tādu ļaunprātīgu kaitnieku šeit nav. Tie, kas kaut ko dara, tādu īstu sliņķu arī šeit nav. Starp tiem, kas kaut ko dara, tādu izmantotāju, situācijas izmantotāju, kas savā labā sautīgi arī nav, jo tādu te arī nevar izvērsties. Tad tur vajag lielāku sabiedrību, uz kura rēķina var dzīvot. Te faktiski uz cita rēķina dzīvot nevar. Jādzīvo uz savu rēķinu, tas ir ļoti labi. Jaunie cesvainieši uzskata, ka jaunieši ir Cesvaines nākotne, tāpēc arī pašvaldības turpmākās aktivitātes būtu jāvirza bērnu un jauniešu interesēs. Šobrīd ir jaunieši ir pats pamats visai sabiedrībai, uz kā balstās arī mūsu valsts. Un es uzskatu, ka ir tieši jaunajiem deputātiem ir jāmeklī tās iespējas un jāroda tas atrisinājums, kur jaunieši varētu šo savu laiku pavadīt. Pieņemsim, daudz jauniešu ļoti prasās par to, kad jauna sporta zāle darētu inventāru. Un šis būtu kā viens no priekšlikumiem, kad vajadzētu ieviest tieši jaunu inventāru vai arī sporta halli atjaunot. Tomēr jautāti, vai vēlēšanas nesīs pārmaiņas iedzīvotāji pauž viedokli, ka tik mazā novadā, kāda ir Cesvaine, neapgrozās lielas summas, lai novads kļūtu iekārojams pašlabuma meklētājiem. Drīzāk jau dzīve vien ritēšot savu ierasto gaitu. Kā tikko redzējām, iedzīvotāji ar dzīvi Cesvaines novadā, tomēr kopumā ir visai apmierināti, taču jaunieši izteicās par plašākām brīvā laika pavadīšanas iespējām. Kāds ir jūsu redzējums, kā tad attīstīt darbu ar jaunatni, jo kā paši jaunieši teica, tomēr viņi ir katra novada nākotne. Un šoreiz sāksim ar jums, Jāni Vizuli, kāds ir jūsu viedoklis? Ko darīt? Jā, nu es pilnīgi piekrītu, ka jauniešiem tiešām savu brīvā laika nav kur pavadīt. Tā ir problēma Cesvainē. Un runāju par šo sporta halu, kas mums ir reāli, bet viņiem ir ļoti bēdīgā stāvoklī. Es domāju, ka nav ko daudz tur gaidīt finansējumu jaunai sporta halai, jeb sporta kompleksam ir jāatrisina tā problēma sākumā ar to veco. Vismaz jārada kaut kādi jauni iespējas tur sportot, jo principā ir tā, ka tur tas inventārs tieši ir nolietojies. Un, protams, ka tas ir dārgi, gan viņu uzturēt, gan tā. Un, nu, principā arī tas, kad mēs šos visus četrus gadus runājām par jauniešu centra izveidi. Ja? Un beidzot, pirms šīm vēlēšanām, tad 2 mēnešus mums arī šis posms jau ir kaut kā pakustējis uz priekšu. Vismaz mums ir darbinieks, kas ar to nodarbosies, un tālāk tad redzēsim, kā tas viss virzīsies. Tā kā, nu, ir pārmaiņas. Paldies, Simons Pridzāns, jūsu viedoklis. Protams, halle, jeb viņas restaurācija vai vecās halles sporta, jeb šo arī jaunas būvniecība prasa noteikti liels ieguldījums. Piesaistot varbūt arī dzene Eiropas fondu, bet jā, jaunatnes centrs cītīgi jāstrādā. Plus, vēl varētu teikt, ka mums arī nepieciešams apdzīvot ne tikai turismu labu, bet arī mūsu jauniešu parka neapdzīvojamo teritoriju, kur būvēt arī gan atpūtas zonas, gan vietas, kur jauniešiem aktīvi pavadīt savu brīvo laiku, lai būtu nodarbinātība. Paldies, un Vilnis pats. Jā, nu es domāju, ka šis te jauniešu centrs, kurš mums ir izveidots, viņš ir paša aizsākumā, un viņš ir jāpilnveido un jāizvērš. Un tad tur kaut kas varētu sanākt. Bet otra lieta ir, viss jau sākas tomēr no cilvēkiem. Un ja mēs runājam arī par šo te sportu, acīm redzot, mēs būsim spiesti izveidot vēl vienu amata vienību, kas ir saistīts ar sporta dzīves organizēšanu, vai vienalga apvienot kaut kādā veidā. Nu, tās amata vienības jau ir bezgalīgi, mēs nevaram ieviest, bet tas būtu tas, kas nepieciešams. Un tad arī droši vien aiziet tā sporta dzīve. Jā, nu būtībā sporta lietas, tās ir labas lietas, halles, arī viss šis te inventārs, bet tomēr noteikti, lai jaunieši vēlētos dzīvot novadā, svarīgi ir, lai viņiem būtu kur strādāt. Kāds ir jūsu viedoklis, kā piesaistīt novadam
Vēl aizvien vēl jaunus uzņēmējus, lai šis te bezdarba jautājums tā tad arī risinātos pie jums ātrāk. Un Imants Spridzāns, jūs redzējums? Šī gadījumā uzskatu, ka lai jaunieši te noturētu un viņi veidot savus šeit pat uzņēmumus, pirmām kārtām jau atvieglot šo uzņēmumu rašanos. Tas nozīmē nelikt maksimālas īres maksas par telpām, tādējādi minimālo uzlaikos uzņēmējs var sākt darboties, šajā ziņā paplašinoties piesaistīt vietējos iedzīvotājus. Plus ietu klāt izglītība, kur doma ir mūsu Cesvaines internātas skolas telpas kādu daļu pārveidot, ja pilnveidot ar profesionālu ievirzi, kur arī dzen līdz pat labi. Paldies! Paldies, Vilnis pats! Pārsvārdos tātad, jā? Tādējādi jaunietis pabeidzot šo vidusskolu varētu turpināt mācības profesionālā jomā un pēc tam arī zin, turpināt gan tālāk izglītošanos, gan arī zin, turpināt strādāt un attīstīt savu uzņēmējdarbību šeit pats Cesvainē. Tātad, lai viņi paši attīst uzņēmējdarbību pie jums. Jā, paldies, Vilnis, pats jūsu redzējums. Mēs jau zinām, ka pašvaldība tiešā veidā uzņēmējdarbību neietekmē. Viņa ietekmē pastarpināti, tas veidojot infrastruktūru. Un šī te infrastruktūra, ko mēs jau cenšamies veidot visu skolas būvniecības ielas ceļu, par ko mēs te runājam, tas viss vienkārši jāturpina, un tas ir arī pašvaldības galvenais uzdevums. Un tad, kad pa šo te šoseju lejā, kas iet Madona Gulbeni, ka tur brauc kāds uzņēmējs, tad vienkārši ir viņš jāķer ciet. Un mēs šādā veidā esam divus noķēruši. Mums ir kūdras fabrika pašlaik par šo te iepriekšējo sasaukumu un koģenerācijas stacija, kas varbūt nav tas veiksmīgākais piemērs, bet ir šīs uzņēmumas darba vietas tomēr. Un Jānis Vizels, lūdzu. Es domāju, ka vajadzētu turpināt iesaistīt un stimulēt jauniešus tieši pievērsties uzņēmējdarbībai, jo principā ir tā, ka tie vecie, kas strādā, viņi strādā. Viss ir kārtībā. Bet jaunieši daudz vairāk mēģina izvēlēties tādus, tieksim, profesijas, kur viņš zina, ka viņam pēc tam būs darbs. Respektīvi, viņš strādās vai no valsts labā, jeb arī uzņēmumā. Bet viņus vajag stimulēt tieši, lai viņi paši kaut ko radītu. Pašvaldība var tiešā veidā daudz palīdzēt tieši uzņēmējiem. Gan infrastruktūra jau nenozīmē tikai ceļu. Infrastruktūra nozīmē arī tas, ka vienkārši iedot telpas, vienkārši palīdz ar informāciju, jo informācija arī ir ļoti svarīga uzņēmējiem. Un es domāju, ka varētu organizēt pēc kolāris konkursus jauniešiem, 12 klasniekiem, lai viņi tās idejas attīst ar balvu fondu un visu pārējo. Un ir daudz nozares, kur nemaz nevajag lielas tās telpas, kā IT joma, ja, kur arī nav nozīmes tava juridiska adrese, kur ir un praktiskā. Ja, tas ir tā lieta, ko var attīstīt. Tas tā īsumā viss par uzņēmējiem. Jā, paldies par jūsu atbildēm, bet turpināsim arī ar iedzīvotāju jautājumiem un tātad jautājumu un atbilžu tādai. Lūdzu. Un sāksim ar kādu video jautājumu, kurā Cesvaines novada iedzīvotāji ieskicēs arī kādu problēmu. Lūdzu. Mans jautājums nākamajiem deputātiem būtu, cik lielā mērā viņi ir gatavis iesaistīties dažādos projektos un vai viņi iesaistītu tā kā līdzfinansējumu arī no citām valstīm, vai viņi sadarbotos ar citām valstīm. Jautājums no jauniešu puses par projektu īstenošanu un tātad investīciju piesaisti no ārvalstīm. Kā jūs redzat, vai šādas iespējas pastāvēt Cesvaines novadā? Vilnis pats, lūdzu. Jā, protams. Es domāju, ka tas ir iespējams. Nav jau nekas tas jauns, jo mēs jau esam šādos projektos startējuši. Pašlaik gan diezgan nesekmīgi, bet mēs esam šeit pārobežu projektā, kas bija Krievija, Igaunija, Latvija, un mēs divreiz šajā programmā startējām. Tā kad es domāju, ka tas nav nekas neiespējams. Jūs redzējums, kas tās varētu būt par jomām, kur šādus projektus varētu īstenot? Tur, kur mēs pašlaik startējām, tā bija kultūra, tā bija pilstaisni, kas mūsu sirds visiem zinām, bet varētu mēģināt arī startēt varbūt uz sporta zāli. Jā, un varbūt arī sociālā sfēra varētu būt. Paldies, Jānis Vizuls. Es domāju, ka jā, protams, tas ir iespējams, bet joma visdrīzāk, ka tā būs turisms. Tas ir principā arī tā lieta, kas var nest finansiālu labumu pašvaldībai un radīt darba vietas. Tā sadarbība ar ārpus citām valstīm varētu būt ļoti produktīva. Es domāju, ka vislielākā interese varētu būt Vācijai. Ja? Tas tā gan turismu ziņā, gan visā pārējā. Un, protams, arī citas uzņēmumus būtu diezgan grūti piesaistīt, tāpēc, ka būsim reāli.
tur nav darba vietas. Respektīvi, nav speciālis. Nu, mēs nevaram kaut kādu, nezinu, ļoti smalku ražotni realizēt CSVN, jo tur nebūs vienkārši darba vietas. Līdz ar to, nu, tādi reālākie turismas, tas ir visreālākais, ko varētu. Un es domāju, pie tā arī strādāsim, lai tas būtu. Paldies, un Imants Spridzāns, jūsu viedoklis. Jā, darba vietas turismas jauki piekrīt, viss labi, pieredzes apmaiņas braucieni, Vācija, vienalga, Hongkonga. Protams, tas jauki. Šī gadījuma jautājumu uzdev jaunieti, vai ne, kuri ļoti interesētu šie pieredzes apmaiņas un projekti, kas saistīti tieši ar jauniešiem. Atbildi, protams, jā, visās iespēju robežās, gan ar ārvalstīm, un pirmām kārtām ar blakus novadiem, sākot jau šo sadarbību, kas veicinātu to pašu jauniešu aktivitāti un iesaistīšanu no šajos projektos. Paldies par jūsu atbildēm, un turpināsim ar vēl kādu iedzīvotāju jautājumu. Lūdzu. Vai viņiem ir vispār kādas iemaņas, jeb kādā vadīšanā, jeb kādu savu jaunu iniciatīvu realizēšanā, vai viņiem jau ir kādi parauga, ka viņi to ir izdomājuši un realizējuši? Ja viņiem tādi ir bijuši, tad viņiem arī tagad iznāks. Naudas daudz tam visam nebūs, būs jāstrādā ar savām rokām un savu galvu. Ja viņi visi to jau kādreiz ir darījuši, tad viņiem arī tagad izdosies. Kā dzirdējām, iedzīvotāji uzdot jautājumu, kādas ir jūsu vadīšanas iemaņas? Jānis Vizulis, lūdzu. Ar mani sāksim, jā. Ok. Tā, nu, vadīšanas, es vadu savu uzņēmumu mazu. Un es domāju, ka es esmu diezgan labs piemērs, jo es esmu atgriezies no ārzemēm, kur es biju pastrādāju, ieguvu savu pieredzi. Un es atgriezos, lai atkal sevi realizētu šeit Latvijā. Un ja būtu vairāk tādu kā es, būtu ļoti, ļoti veiksmīgi vispār kopumā Latvijā. Bet jā, nu, iemaņas man ir vadīšanā, jo es reāli vadu uzņēmumu. Un arī iekšēji, ko mēs pagājušajā sasaukumā, par ko es esmu runājis, tā iniciatīva ir bijusi daudzās lietās. Ja, gan par šo jauniešu centru, gan par estrādi, kas mums arī CSVN-ē nav. Vienkārši mums nav vietas, kur vasarā atpūsties, ja, būt kaut kādi pasākumi, mums nav vienkārši vietas sakārtotas šobrīd. Tās ir lietas, kuras es esmu tā kā inicējis no savas puses, bet viņas lēnām darbojās, nu, teiksim tā, lēnām tiek realizēts, jo jāsaprot, ka es biju 1-13, 12, es ļoti atvainojos, ja, un īsti jau tur tāda liela darba, nu, produktivitātes nebija, bet īstenībā kopumā bija daudzas lietas, par ko mēs vienojāmies un kas ir pagājušas priekšu. Arī estrādes jautājums ir pagājušas priekšu, man tas priecē. Paldies. Imants Spridzāns, jūsu atbildi kāda būs? Atbildot uz direktoru uzdoto jautājumu, varētu teikt, tikt šaubos, vai mēs šeit atrastos, ja kāds nebūtu saskaries ar šo vadīšanas jautājumu. Konkrēti par sevīm, ja, sākot ar dramatisko kolektīvu vadīšanu, beidzot ar pašvaldības uzņēmuma sijās viņa direktora matu. Un, protams, vispārējais arī savs individuālais uzņēmums man, tas pats Spridzāns, direktors. Paldies. Un Vilnišs pats? Nu, man laikam ir varbūt savā ziņā vieglāk runāt vai arī grūtāk. Es tomēr esmu pašvaldības vadītājs jau labu laiku. Un manā laikā ir notikusi gan uguns nelaime, un tā tad man bija jāstrādā pie pils atjaunošanas darbiem. Un manā laikā ir uzbūvēta arī skola, kas ir, es uzskatu, mans arī lielākais nopelns. Nu, par mazākiem projektiem es tur tā nemaz nepieminēšu. Ūdensaimniecības projekts, protams, siltumtrašu atjaunošanas projekts un dažādi sīkumi. Bet nu, šie divi pirmie ir tie nopietnākie, par kuriem tiešām ir prieks un vērts atcerēties. Jā, paldies par jūsu atbildēm. Mums ir vēl kāds pavisam īsts skatītāja jautājums. Es tiešā tiecās uz CSVN pili. Tas skan sekojoši. Kad beidzot pilnībā būs atjaunota nodegusī CSVN pils? Lūdzu, nosauciet varbūt gada skaitli. Imants Spridzāns, kā jūs redzat, kā tā beidzot būs atjaunota? Tieši konkrēti gada skaitlis. Kurā gadā? Tas ir gads? Mhm. Labi. Jā. Potenciālais vēlētājs tā vēlas, tad es pateikšu 2020. Gads. Vilnišs pats? Tur nevar tā atbildēt ar gadu, jo ir tāda lieta. Vai grib redzēt pilī atjaunot visu jumtu, vai grib atjaunot interjeru iekšpusē arī. Tās ir divas dažādas lietas. Jumts pats par sevi izmaksā apmēram 500 000, tātad mums ir vajadzīga šāda te naudas summa. Kā viņa būs, tā viņš tiks atjaunots. Un par interjeru pēc tam mēs varam skatīties.
Jānis Vizuls. Nu, es droši varu apsolīt, ka pie tā mēs ļoti intensīvi strādāsim. Nevar pateikt arī tāpat, kā arī nevarat sadot. Konkrētu gadu. Konkrētu gadu nevar pateikt, bet, protams, pie tā tiks strādāts un projekti tiks meklēti vēl intensīvāk, nekā viņi šobrīd tas tiek darīts. Jo tā ir pati prioritāte tieši mūsu apvienībai simtprocentīgi. Nu, es domāju, ka tas varētu būt šajos četros gados noteikti realizējums. Īstenībā tas ir jārealizē, nedrīkst ilgāk vilkt laiku garumā, jo katru gadu pilsiet bojā, ar katru gadu. Paldies. Tas ir vien dramatiskāk. Paldies par jūsu atbildēm, bet sarunas noslēgumā lūdzu pavisam īsi izsakieties, kādēļ vēlētājiem 1. Jūnijā būtu vērts atdot savu balsi tieši par jūsu sarakstu. Lūdzu īsi, Vilnis pats lūdzu. Es domāju, lasiet mūsu programmu un izvēlaties mūs, bet es tomēr vēlētu Cesvainai, lai mums pēc 1. Jūnija būtu strādāt spējīgs un savstarpēji sastrādāties varētu deputātu sastāvs. Jānis Vizuls. Nu, īstenībā es vēl nevarētu piekrist par šo pirmo bēdējo teikumu, jā, ka lai, galvenais, lai viņš būtu strādot varoši un griboši, un pirmkārt, es domāju, ka vajag jaunas asinis šajā visā sistēmā. Līdz ar to mēs piedāvājam jaunas asinis jaunajiem sastāvam. Jā. Paldies, Imants Pricāns, lūdzu. Nu, vēlētājiem ir jāatceras, ka mēs esam viņu ievēlēti un darbojamies vienoti kopā ar vēlētājiem. Un šī gadījumā, kurā ir jāzina prioritāte, uz ko mēs tiecamies un kas ir pats galvenais. Vai galvenais ir... Šādus darbus veikt vai šādus darbus veikt? Un es uzskatu, ka jo programmā var izlasīt galvenokārt ir izglītība un uzņēmēji. Ja būs izglītība, būs uzņēmēji jaunie un dzīve turpināsies Cesvainē. Paldies mums šī vakar diskusijas dalībniekiem, paldies arī skatītājiem, kas vēroja šo diskusiju un atgādinu, ka rīt skatieties sarunu ar topošajiem Cēsu novada domas deputātiem. Paldies, uz tikšanos!